Jauns attiecību šovs, kādu tu vēl nebūsi piedzīvojusi. Nomaļa privāta māja, romantisks iekārtojums un novērošanas kameras. Īsta recepte mīlestībai. Aiziet tēti uz priekšu. Kas notiek, kad bērni pārzina tavu mīlestības dzīvi labāk par tevi pašu? Sadzērās par daudz vīna, tāpēc teicu, viņai jāpazūd. Viņa ir skarba kritiķa. Tieši viņi izvēlas randiņa partnerus. Vēl ir pats sākums, būs interesanti redzēt, kur tas aizvedīs. Slepeni vēro katru randiņu. Tas būs neveikli. Vai mīlestība ir ģimenes lieta? Parādīs jaunais realitātes šovs Mana mamma, tavs tētis no 21. septembra brīvdienu vakaros. Bez 27. STV 1.